A setili smo to numero spele. Dragoljub sa Savičari, ne sam pjev jedno S komande, jer FS centrem, s bomba pje, on tu žan, on tu žan, sa pje spele ga Varte, bomba boli do Varto, sa Atri, to med pirmija, Varte tek i esisti, sesta minute, Dragoljub sa Savič, vjesno divjem uzbrucajem šaja mača, no aj sredzim Albertom tješam, tada ne par lijesno šiska ta zgajsa, bomba kurovare, druo še spele, eto stur, si se makada, no šim, centrem, s malinč, izgajen Ardurem, Emersons, Sitjens pa Vartijem, on ir Varti, 2-0, 41. minuta, Tomer RFS Panak sa u lid patrokvam, Panak šo komfortabilo rezultatu 2-0, nu bomba izgāja, ja ne gluži pa vidu, tad noteikti tas nebija pats Vārta stūris, tā kā ir jautājumi Mālinim par šo situāciju, Rikuša tu nemanīju, cita lieta, ka daudz atkal ķermeņu bija priekšā, un iespējams, ka redzim sāksies, tālāk RFS, septembra sākumā ir Valmiera, Rīga, vēlāk arī pārējās top komandas Emersonam iespēja. Emersons skaisti. Emersons 3-1. 62. minūtē brazīliešu. Nu, virslīgas līmenī, teiksim, superzvaigzne. Ja par virslīgu runājam, tad Emersons apkūsina Alberta līdzitējus un Alberta komandu. Šīs minūtes cik bija? 7 apmēram, kopš rezultāts 2-1. Uzjundie intriga, uzjundie emocijas. Lielā ātrumā Savič, Savič, nu vai būs 4-1, Savič ir piespēlē un ir izšauj tomēr cauri Māliņam. Nu jāska, kā ir, ka šis 3-1 un 4-1 tomēr ļoti tāda jūtama atšķirība, kā tas izskatās. 3-1, tu var arī nezinot spēles gaitu, domāt par līdzvērtīgu maču, par tādu maču, kura abām komandām ir iespējas, abas ir iestušas vārtas un tas, tā vārtu atšķirība nav tik būtiska. Nu 4-1, tas tomēr jau vairāk velk uz tādu lielāku rezultātu, uz sagrāvas pusi.